Nu, kamēr mācītājs Linārds iededz gaismu mūsu svecītē un mūsu sirdīs, es tātad jums izstāstīšu, kas ir šī vakara tēma un kas ir šī vakara tēze. Proti, mēs noformulējām to tā, ka kristietības būtība, proti mīlestības pieredze, tiek saglabāta un nodota tālāk caur vārdu un sakramentu. Nav nekas neparasts šajā formulējumā, ļoti klasisks formulējums, varbūt precizējums ir, ka kristietības būtība ir mīlestības pieredze. Kāpēc mums likās svarīgi, ka pēc visa, ko mēs līdz šim esam runājuši, mēs esam nonākuši pie vārdu un sakramentu? Tādēļ, ka mēs, man šķiet īpaši arī pagājušajā reizē, un varat apskatīties ierakstu un patīt atpakaļ, pagājušajā reizē, man šķiet, mēs diezgan tā skaidri noformulējām, kas tad ir kristīgā vēstījuma būtība, un tā ir tajā, ka Dievs pieņem visus cilvēkus, un arī mēs esam aicināti pieņemt visus cilvēkus, un likās svarīgi šoreiz uzsvērt, kādā veidā šo pieredzi mēs varam piedzīvot, kādā veidā šo pieredzi mēs varam nodot tālāk viens otram. Un cita starpā, pagājušajā reizē, atcerieties, kad runājam par Jēzus piedzimšanas stāstiem, tad mēs secinājām pa visiem kopā, ka ir vērojama, zināma attīstība tajā, kā Jēzu, par Jēzu evaņģēlijos tiek stāstīts. Un atcerēsimies, tā attīstība ir tāda, ka pirmās ir saglabājušās apustuļu Pāvila vēstules, kurš runā par Jēzu kā par cilvēku, kurš ir piesists krustā un augšām cēlies. Nākamie ir evaņģēlija, pirmais no tiem ir Marka evaņģēlijs, kas ir ļoti īss, ļoti vienkāršs, bet jau ar tādiem vēsturiskiem elementiem Markam ir svarīgi izstāstīt, kas kurā brīdī kā notika, un viņš to dara tā raiti. Tad Matejs bija tas, kurš savos aprakstos jau ienes kaut kādas vēsturiskas detaļas, pretendējot uz to, ka viņš jau apraksta jau ar atsaucēm uz veco derību, kā tur ir bijis un kā tas ir jāinterpretē, kā tas jāsaprot. Lūkas evaņģēlijā savukārt par Jēzu jau tiek izstāstīta jau tāda konceptuāla vēsture. Nu un tad Jānis ir tas, kas jau mums zīmē tādas kosmiskas bildes. Citiem vārdiem sakot, no pavisam vienkāršiem aprakstiem pietuvinātiem reālai dzīvei mēs laika gaitā dodamies pretī aizvien lielākiem konceptiem, aizvien tādiem garīgākiem aprakstiem. Bet jāatceras, ka viss sākās ar Jēzu, kurš vienkārši dzīvoja savu dzīvi, kurš neatstāja mums nekādas grāmatas, nekādas konceptus, nekādas filozofijas, viņš vienkārši dzīvoja savu dzīvi. Sludināja, jā, mācīja par Dievu valstību, bet galvenais noteiktā veidā attiecās pret cilvēkiem. Un laika gaitā no Jēzus dzīves, no reālas dzīves, mēs esam aizgājuši līdz ļoti abstraktiem, ļoti garīgiem konceptiem, ļoti filozofiskiem konceptiem un visādām idejām. Līdzīgā veidā, varētu sacīt, zinām attīstību piedzīvoja arī pirmās kristiešu tikšanās, kur viņi sanāca sākumā kopā, lai atcerētos Jēzus dzīvi, lai atcerētos Jēzus stāstīto, lai dalītos ar savām atmiņām un galvenais, lai kopīgi baudītu mielastu. Un tad laika gaitā, no tā, kas sākotnēji bija vienkārši dalīšanās ar pieredzi, ar atmiņām un kopīgi mielastu baudīšanu, tas viss ir attīstījies, konceptualizējies, līdz šodien kristieši lielākoties sanāk kopā dievkalpojumā, kas ir ļoti ar visādām filozofiskām atziņām pieblīvēts, ar visādiem rituāliem pieblīvēts, un arī mielasts
ir kļuvis par sakramentu, par ļoti ritualizētu nodarbi, kurā mēs apēdam to oblātīti, to plāno maizīti un iedzeram to simbolisko malciņu vīna, kas nozīmē, ka varbūt ir vērts atgriezties atpakaļ, tā sakot, pie saknēm un paskatīties, kas tad Jēzus bija, ko viņš darīja, jo, nu, un īpaši 20. Gadsimts, un tur kolēģi neļaus samaloties, īpaši 20. Gadsimts un 20. Gadsimta Eiropas pieredze mums rāda, ka ar konceptiem, ar atziņām, ar visādām filozofijām mēs varam pamatot jebko. Mēs varam sabūvēt tādas filozofijas un tādas visādas koncepcijas, kā rezultātā mēs no rīta apēdam sviestmaizi, noglaudam saviem bērniem galvu, tad aizējam pastrādāt koncentrācijas nometnē, nodedzinām kādus cilvēkus tur pāris simtus, vakar atnākam mājās pēc smaga darba, uzliekam klasisko mūziku un baudam vakariņas sveču gaismā. Un mums nav problēma ar to. Respektīvi, mēs spējam runāt par augstām idejām un smalkām filozofiskām koncepcijām un vienlaikus izturēties viens pret otru ļoti brutāli, naidīgi un vardarbīgi un beigās galināt vienkārši cilvēkus nost. Tāpēc ir vērts, protams, ar atziņām dalīties, bet izskatās, ka lai saprastu, kas tad ir kristietības būtība, mums ir jānokāpj, tā sakot, tos pāris stāvus zemāk un jāatgriežas pie tā, ko tad pats Kristus mācīja, ko viņš darīja, kā viņš uzvedās, kā viņš attiecās pret cilvēkiem. Kas bija tā reālā darbība? Un ja mēs šodienas tēzē sakām, ka kristietības būtība ir mīlestības pieredze, un tā mēs uzdrošināmies sacīt, jo mēs to saredzam Kristus dzīvē, tad mums atliek paskatīties, kā tad Jēzus šo mīlestības pieredzi, par kur viņš runāja, debesu valstības pasludinājuma ietvaros, kā tad viņš to izdzīvoja savā reālajā dzīvē. Un te es gribētu dot vārdu savam kolēģim Indulim, kurš savukārt mums atgādinās, ka tas praktiskais instruments, ļoti praktiskais instruments, kā Jēzus to darīja, bija mielasti. Viņš pats piedalījās mielastos, kā jau es te vienreiz izteicos, viņš gāja uz visiem mielastiem, kur viņu sauca un nesauca, un viņš pats rīkoja mielastus. Un par to tad vairāk Indulis. Nu, es domāju, tīri praktiski. Jā, labvakar vēlreiz visiem. Es domāju, kolēģis tiešām daudzas lietas ļoti būtiskas iezīmēja, un pirms vēl par tiem mielastiem es runāju. Tikai viena ļoti svarīga atziņa. Mēs iepriekšējās reizēs pieminējām, ka kristieši piedzīvoja Jēzu nevis vienkārši kā vienu no cilvēkiem, bet kā cilvēku, kas viņos ir izraisījis ārkārtīgi būtisku, visaptverošu pārmaiņu. Nu, tas ir tā, ka mūsu dzīvē arī mēs satiekamies uz ielas ar miljoniem vai no vismaz tūkstošiem cilvēku, bet lielākoties mēs paejam garām un nekas īpaši nemainās. Bet tad ir daži cilvēki, ar kuriem mums izveidojas kaut kādas attiecības, un šajās attiecībās mēs kaut ko tādu pieredzam labu vai sliktu, kā nu kuro reizi, bet tas atstāja būtisku ietekmi uz mums. Un kristieši tieši tā runāja par Jēzu, kā par cilvēku, kurš ir palīdzējis viņiem piedzīvot vai izraisījis viņos šo būtisko pārmaiņu, par ko mēs arī pagājušajā reizē runājām, šo pārēju no vienas domāšanas, vienas pasaules uztveres un izjūtas iepratī kādai pavisam savādākai dzīvei. Un ja vajadzētu pavisam vienkārši mēģināt pateikt, kas ir šīs transformācijas vai šīs pārmaiņas, lūk, būtība, tad es sacītu tā, ka tur centrā ir šis viens lielais vārds – mīlestība. Kādreiz es esmu jau arī to minējis iesveicamācības lekcijās, mēs varētu definēt tā, ka kristietis ir cilvēks, kurš ir piedzīvojis bez nosacījuma, bez iemesla
mīlestības pieredzi. Un kristietība saka tā, ka kamēr mēs šādu pieredzi neesam nekad savā dzīvē tā pa īstam piedzīvojuši un pa īstam apzinājušies, tamēr mēs dzīvojam vienā veidā, lietas uztveram vienā veidā. Es nesaku ļoti sliktā, bet vienkārši tā ir viena veida dzīve. Bet tad, kad mēs šādu pieredzi iegūstam, ar to brīdi mēs mainamies. Runa pat nav par to, ka kāds mums pasaka, tev arī vajag visus mīlēt un noliek mūsu priekšā kaut kādas baušas. Runa ir par to, ka pati mīlestības pieredze ir tā, kas cilvēku iekšēji radikāli izmaina, pārmaina. Un nu, tur varētu daudz un dikti par to visu komentēt, kā tas ir, ka jau agrīnā bērnībā ir ļoti svarīgi šādu pieredzi iegūt, jo vēlāk to ir grūtāk, bet lai nu tas paliek. Līdz ar to, Jēzus kā pestītājs, ja mēs gribam jautāt par to, ko tas praktiski šobrīd nozīmē, tad praktiskajā, tehniski konkrētajā līmenī tas nozīmē, ka viņš ir cilvēks, caur kuru šie pirmie mācekļi šo mīlestību piedzīvoja. Būdami dažādi cilvēki, viņi sastapa vienu cilvēku, kurā atklājās kaut kas, ko vēlāk tajā augsti konceptuālajā līmenī viņi sacīja, Nu, vienīgais veids, kā mēs varam aprakstīt, kas ir tas, ko mēs Jēzū piedzīvojām, mēs viņā piedzīvojām Dievu. Mēs viņā piedzīvojām to, kas ir pāri visam, kas ir tas dziļākais iemesls, kādēļ šī pasaule pastāv. Mēs piedzīvojām pašu Dievu klātbūtni. Caur viņa mīlestību mēs piedzīvojām Dievu mīlestību. Un tas mūs ir mainījis. Es gribētu, ka mēs šajos vakaros ļoti skaidri saprotam, kristietība nav vienkārši baušļu komplekts, kā mums ir jāuzvedas. Un tas, ko mēs šeit sludinām, arī nav stāsts par to, ka vienkārši vajag akceptēt citus un mīlēt citus. Runa ir par to, ka tad, kad tu kaut ko piedzīvo, tu kļūsti savādāks. Un tieši tāpēc Jēzus ir pestītājs. Tieši tāpēc mums ir vajadzīgs, ka kāds mums to mīlestības pieredzi palīdz piedzīvot, jo tas nav stāsts par galvu, tas nav stāsts par to, ka es zinu, ka vajag mīlēt, nu un ka es to zinu, tā ir galva bez ķermeņa, bet tikai tad, kad tā pieredze ir, tā mūs maina. Kāpēc viss ļoti garais ievads no manas puses? Tāpēc, ka Jēzus pats, kā mēs to lasam evaņģēlijos, ļoti labi šo lietu saprata. Pirms viņa bija sarakstīts nemazums tekstu, viņa laikā dzīvoja un darbojās farizēji, rakstumācītāji, priesteri Jeruzalemes templī, cilvēki, kuri mācīja, kā pareizi dzīvot, kādi ir pareizie baušļi, pareizie principi un tā tālāk un tā projām. Bet Jēzus galvenā atšķirības zīme bija tajā, ka viņš saprata, tu vari cilvēku sist ar pātagu vai ar stibu un sacīt, tev ir jāmīl, tev ir jāmīl, tev ir jāmīl visi cilvēki. Rezultāts ir gluži pretējs tam, ko tu gribi panākt. Jo tas, kas cilvēkam vispirms ir jāpiedzīvo, ka viņš pats vai viņa šo mīlestību piedzīvo. Un tad, kad tu esi akceptēts, tad tās bailes var mazliet atkāpties, tad tā sajūta, ka es dzīvoju kaut kādā ienaidnieku ielokā, kur varbūt daži mani mazliet saprot, bet citi nē, un daži varbūt mani mīl, bet nevar saprast, kāpēc, un tūlīt viņi nemīlēsies, nebūšu tāds kā mamma vai tētis no manis to sagaida, vai mani draugi, vai mani līdzbiedri. Tu piedzīvo, ka tu kļūsti savādāks. Un tāpēc tas, ko Jēzus darīja, viņš runāja par Dievu valstību, viņš, protams, mācīja, viņš mācīja ļoti vienkāršā veidā, caur dažādām līdzībām un stāstiem, bet tas, ko viņš darīja, viņš pulcināja cilvēkus kopā. Lūk tas, ko kolēģis stāstīja par šiem mīlestiem. Ja mēs jautājam, kas ir tas, ko Jēzus raksturīgi darīja, tad tiešām man ir jāpiekrīt viena no centrālajām lietām, ir šī viņa piedalīšanās mīlestos un šī viņa mīlestu organizēšana. Tātad viņš izmanto mīlestu kā galveno instrumentu, caur kuru mēs, kas dzīvojam lielās tādās varbūt pat aizdomās un nošķirtībās cits no cita, ar kuru mēs mācamies šo viengabalainību un vienotību savā starpā realizēt un piedzīvot. Un tāpēc, jā, ja mēs jautājam, kas ir tā garīgā praksa, ja tā drīkst teikt, vai vispār tā īstena kristīgā praksa, ko Jēzus mums ir atstājis, tad tas ir mīlests. Un ar šo es gribētu bišķiņ jau iezīmēt to, kas mūsu tēzēs ir pašās beigās, caur šiem diviem vārdiem vārds un sakraments iezīmēts.
Un atkal es gribētu sacīt tā. Ja, piemēram, ir divi cilvēki ģimenē vai kā savādā, un viņi vēlās mīlestību dot un saņemt un apliecināt, mēs to varam izdarīt divos veidos. Mēs varam par to runāt, mēs varam sacīt, es tevi mīlu, vai tu man esi mīļš, vai svarīgs, vai svarīga. Bet otrs variants ir, ka mēs varam šo mīlestību realizēt. Ļoti praktiskos veidos. Un viens no pirmajiem un galvenajiem veidiem arī mums ļoti intuitīvi un instinktīvi ir mīlestība. Ja es uzaicinu cilvēku vakariņās, ja es viņu uzaicinu pusdienās kopīgās, tad ar to es ne tikai gribu vienkārši paēst, bet ar to es gribu nodibināt kontaktu. Un tas, kas bija īpašais pie Jēzus, bija, ka viņš mācīja šos kontaktus dibināt, šo kopīgo maltīti noturēt ne tikai ar mūsējiem, ar tiem, kas esam jau pazīstami, bet nemitīgi šajos mielastos viņš ieaicināja arī tos, ko varbūt citi negribēja pieņemt un negribēja saprast un negribēja atzīt. Jo viņš zināja, mēs nekad nepieņemsim tos citus, kamēr mēs viņus nepazīsim. Un savukārt iepazīt mēs varam otru cilvēku vislabāk tad, ja mēs kopīgi kaut ko daram. Un viens no pirmajiem, ko mēs varam sākt darīt un ko Jēzus praktizē, bija šis te mīlestības koncepts. Tas ir laikam pagaidām viss, ko es gribu pateikt par to, ka mīlestības viņam bija viens no galvenajiem instrumentiem. Iepratī, piemēram, tam pašam Jānim Kristītājam, kur, kā jau tas pievārds Kristītājs rāda, viņu pazina, ka viņš ir tas, kas kristī. Jā, respektīvi, Jānis bija tas, kurš praktizēja kristību. Jēzu pazina kā to, kas sēž pie viena galda ar visādiem cilvēkiem, runā ar viņiem. Cilvēki runā savā starpā, un līdz ar to tas, par ko mēs te varam smalki runāt mīlestību un visu iekļaušanu, tas realizējās. Vispirms tajā, ka cilvēks pats to pieredz, un tad, varbūt, kādā brīdī, es esmu spējīgs to līdzdalīt arī ar citiem. Jo šiem mīlestiem, uz kuriem, protams, arī balstās tagadējā svētā vakarēdiena praksa neapšaubām, bet ar šiem mīlestiem Jēzus arī līdztekst tam, ka viņš stāstīja, kāda ir Dieva valstība savās līdzībās, bet ar šiem mīlestiem viņš arī patiesībā parādīja tādu iespējamu musturu, kā var būt viena sabiedrība, kurā visi var piedzīvot šo pieņemšanu un šo akceptēšanu, un kurā, nu, kāds izskatās tas galds, pie kura ir katram vieta. Un es domāju, ka tas bija tāds ļoti, es piekrītu Indulim, ka tas ir tāds, nu, patiesībā viens no centrālākajām lietām, ko mēs varam redzēt tajā Jēzus darbībā, ka viņš runāja, tas ir, protams, viens, bet, ja tā pilnīgi piekrīt, viņš neatstāja grāmatas, viņš neatstāja nekādas sistemātiskās teoloģijas grāmatu mums, ko mēs varētu šķirstīt, bet viņš nodeva tālāk šo praksi, šo mīlestu praksi, ko tad arī pārņēma pirmo kristiešu draudzes, un kuri turpināja šādus mīlestus praktizēt un palīdzēt cilvēkiem piedzīvot, kā tas ir piederēt kopībai, kura pieņem savā vidū ikvienu. Un es esmu šeit, kā jūs pamanījāt, uzzīmējis ļoti autentiski, kā izskatās tas galds, pie kura Jēzus pulcināja cilvēkus. Tātad absolūti apaļš galds un absolūti visiem pie tā ir vieta. Tur nav galda gals, kurā sēž svarīgākie, tur nav kaut kāds, nezinu, tur aizgalds vai vēl kaut kāda trešā rinda vai kā citādi. Tur visi vienlīdzīgi sēž pie tā galda. Un to Jēzus tiešām demonstrēja, protams, ne jau šādā veidā gluži, bet caur to, ka viņš apmeklēja, kā es teicu, jebkurus mielastus pie jebkuriem cilvēkiem, vai viņu uzaicināja kāds muitnieks, vai viņu uzaicināja kāds farizejs, viņš gāja un viņš to mielastu baudīja. Un viņš vienmēr asi reaģēja, un mēs to evaņģēlijos varam redzēt visās tajās reizēs, kur kādi mēģināja no kādiem norobežoties, kur kādi mēģināja sacīt, ka tam vai citam nu, šeit nevajadzētu atrasties. Un Jēzus vienmēr uz to reaģēja, sacīdams un iedrošinādams, ka patiesībā mums līdzīgi, lūk, kā Dievs nešķiro mūsu cilvēkus kopumā,
kā viņš ir labvēlīgs pret visiem, tieši tādā pašā veidā mums ir jāmācās pieņemt arī visi citi cilvēki. Un tā nav viegla lieta. Mēs to, es domāju, no prakses ļoti labi zinām. Visi tie iepriekš zīmētie trīs stūrīši, kurus es jau arī nu pat pirms brīža te parādīju, kaut kādā brīdī mēs tā kā varbūt iemanāmies un pierodam viens pie otra un pieņemam viens otru, kaut kā sadzīvojam viens ar otru, bet tur vienmēr paliek kaut kādi citi pāri, un tad tos citus savukārt, tad tur mums atrodās visi sādi iemesli, kāpēc ar viņiem kopā, nu tiešām no šitiem jaunu gan nevar sēdēt pie viena galda un nedrīkst atrasties vienā kopienā. Bet tas mūsu uzsvars šovakar būtu, ka kristīgā kopiena kā reize ir tā kopiena, kura apzinās, ka Dievs pieņem visus cilvēkus, un šajā kopienā tiek uzņemti tie visi, kuri to saprot un kuri arī dzen grib mācīties uzņemt citus cilvēkus. Ja, ja mēs atgriežamies pie tā, ka šī Dieva mīlestības pieredze tiek saglabāta un nodota caur vārdu un sakramentu, tad mēs ne tikai par to sludinām un to runājam, bet mēs to arī tādā nu, ritualizētā veidā izpaužam, un viens no sakramentiem, kā jūs zinat, ir kristību sakraments. Es nezinu, vai mēs esam gatavi šovakar iet iekšā detaļās tieši par kristībām, bet kristību būtība ir uzņemšana kopienā. Kristības būtība ir uzņemšana kopienā. Un proti uzņemšana tādā kopienā, kura saprot un ir piedzīvojusi, ka pati ir Dievu pieņemta, ka šī pasaule ir Dievu pieņemta. Un ja tu arī tā redzi lietas un gribi mācīties tā lietas uztvert, tad arī tu caur kristībām tiec uzņemts šajā kopienā, tu esi kļuvis par šādas kopienas dalībnieku, un mēs tagad kopā mācīsimies, ko nozīmē pieņemt citus cilvēkus, visus cilvēkus. Ja tu negribi būt šādas kopienas dalībnieks, tad tu negribi, tad tu saki, nē, paldies, tas nav priekš manis, es gribu tur ar citiem tā sakot, bet kristīgās kopienas būtība ir mācīties pieņemt visus. Un savukārt vakarēdienas, tad ir ļoti konkrēta, varētu pat sacīt, ikdienišķa prakse, kā tad lūk mielasta veidā caur šo ļoti praktisko instrumentu, kā mēs to varam darīt, kā mēs to varam mācīties. Un līdz ar to, ja mēs domājam par mūsu draudzi, vai mēs domājam varbūt par nu, šajā gadījumā luterisko baznīcu kaut kādā vēstures perspektīvē, tad vēl nosacīti nesen, un mēs to vēl atceramies kā mācītāji, un es pieņemu, ka arī kāda daļa no jums atcerās, vēl padomju laikos, piemēram, vai pirmās brīvvalsts laikā, svētais vakarēdienas, kā šis ritualizētais mielasts baznīcā, bija ļoti reta lieta. Ļoti reta lieta. Dievkalpojums kā vārda pasludinājums, jā, katru svētdienu, kur tas bija iespējams, bet dievkalpojums ar svēto vakarēdienu, nu, reizi gadā, nu, divas reizes gadā, nu, trīs reizes, nu, tas jau gandrīz vai pa daudz, ja? Bet lielākajā daļā draudžu divas reizes gadā. Un tad kā kurā vietā? Es vienmēr atceros, kad es biju sācis iet baznīcā 89. Gadā, es vairākus mēnešus gāju uz baznīcu. Un es neko nezināju par vakarēdienu, tāpēc, ka tāda nebija. Vienkārši tur bija vienkārši dievkalpojumi bez. Un tad pēc vairākiem mēnešiem mācītājs pateica, ka nākamā svētdienā būšot dievgalds. Un vai viss sagatavojās. Un es drošības labā negāju. Jo man likās, ka būs baigi traki un nesīs kaut kādu galdu vai kaut ko tā. Un tad es negāju.
kā ļoti reta parādība, un nevienam nebija skaidrs daudziem kā. Nu jā, un tad savukārt aizvadīto, nu jāsaka, 20-30 gadu laikā svētā vakarēdienas svinēšana dievkalpojumā kļūst aizvien biežāka, līdz mūsdienās tā jau ir norma, gandrīz vai katrā svētdienā, vismaz ļoti daudzās draudzēs. Bet mūsuprāt, un mēs gribētu to uzsvērt, ka ja mēs gribam atgriezties no tām augstajām koncepcijām un no tām augstajām filozofiskajām idejām, gribam nonākt atpakaļ pie prakses, pie reālas dzīves, pie tā, kā tad iemiesot šo mīlestības pieredzi, kā to praktizēt, tad mūsuprāt nepietiktu un nepietiek tikai ar vakarēdienu kā tādu ritualizētu mielastu reizi nedēļā vai kā nu kurš nāk pie dievgalda, bet būtu jāpraktizē tāda īsta reāla sadraudzība un mielasts tādā ļoti vienkāršā piezemētā veidā. Tā, kā mēs to piemēram daram svētdienās, pēc dievkalpojuma, kad ir iespēja vēl uzkavēties draudzes centrā, pasēdēt dažādās grupiņās un kombinācijās un iedzert kafiju un apēst kādu kūku, kur šī vienotība, šī daudzveidība, šī dažādība var turpināties. Tas izstarojums, kas nāk no dievgalda, kur sanāk kopā ļoti dažādi cilvēki, ka tam ir turpinājums. Un tie no jums, kas esat bijuši, piemēram, vasaras nometnē kādus pāris pēdējos gadus, vai tie no jums, kas atcerties 1. Septembra dievkalpojumu šeit pat baznīcas dārzā, ja baznīcas teritorijā, tad jūs atcerties, ka mēs mēģinam arī pat dievkalpojumā ienest šo brīvāko gaisotni ar šo tādu ļoti cilvēcisku sadraudzības elementu ar šo mielasta formātu. Un mūsuprāt, tā patiešām ir paša Jēzus praktizēta lieta, šie mielasti, tieši ar to mērķi pieņemt cilvēkus, dalīties ar cilvēkiem, dāvāt viens otram savu klātbūtni un dalīties tajās dāvanās, kas mums katram ir. Tā problēma, raugoties uz šo simboliski, es, protams, to apzināt uzzīmē kā apaļu galdu, problēma ir tajā, ka ja Jēzus doma bija norādīt uz vienlīdzību, palīdzēt, pieņemt vienam otru, ar to rādīt, ka Dievs pieņem mūs visus, tad diezgan agri kristīgajā ticībā dievgalds no tāda visus cilvēkus ietveroša pasākuma dažādi iemesli dēļ pārtapa par pasākumu šaurākam cilvēku lokam. Un tagad es gribētu atkal aicināt kādu, varbūt manu kolēģi Induli, kurš tā dziļdomīgi šobrīd apcer to lietu. Ieskicēt varbūt, kas ir tie iemesli, kāpēc vienā brīdī no tādas Jēzus paša prakses, kas ir ļoti atvērta lieta, kur viņš tā kā, un arī visas tās līdzības par debesu valstību, un tā nākotnes vīzija par debesu valstību, kur visiem ir vieta, kāpēc tas viss kļūst par tādu šaurāku pasākumu, tādu izslēgumu. Atcerēsimies līdzību par ķēniņu dēvu kāzām, vai ne, kur ir tie aicinātie viesi, kur nevar ierasties kādu iemeslu dēļ, un tad ķēniņš saka, tad ejiet un aiciniet visus, kas ir uz ielas, vai ne? Nu, ja kas nāks pretī, tas derēs. Es dziļdomīgi domāju, tāpēc, ka mēs te pieminējām daudzas lietas, kuras būtu vērts, protams, vēl pakomentēt, gan svarīgas, gan vienkārši interesantas. Piemēram, savā laikā bija vienkārši baznīcas likumos ierakstīts, ka cilvēks var būt draudzes loceklis tikai tad, ja viņš vismaz divreiz gadā ir bijis pie svētā vakarē. Tas joprojām ir ierakstīts. Jā. Tikai pat vienreiz gadā tagad. Un, kā jau tas mēdz būt pie normāliem cilvēkiem, ja vismaz divreiz gadā ir jābūt pie vakarēdien, nu tad divreiz gadā arī ir jānāk. Nu, vairāk taču nevar un nevajag. Un no tā arī radās šī te pakāpeniskā ideja, kas tiešām vecākai paaudzē vēl ļoti labi pazīstam arī man.
No tiem pirms 20 gadiem jau, kad es sāku būt, es ļoti vēl atceros to, ka svētais vakarēdienas ir kaut kas tik īpašs, ka tev ir ļoti jāgatavojas tam. Un līdz ar to cilvēks sacīja, nu, ja mēs katru svētdienu vai vairākas reizes nedēļā turēsim svēto vakarēdienu, tad mēs viņu kaut kā nonivelēsim, viņš vairs nebūs pietiekami nopietnis, pietiekami svēts, kaut kas ļoti parasts tas paliks, tas nedrīkst tā būt. Nu labi, tā ir viena tāda tēma. Otra tēma ir par to, ka kāpēc tieši mielastis, varbūt to vēl arī gribēju pasvītrot, ik reiz, kad mēs ēdam, mēs atceramies, ka mēs neesam pašpietiekami. Tā ir tāda interesanta mistērija. Cilvēks labprāt kādā brīdī iedomātos, ka es esmu tāds neatkarīgs no pasaules, un es te tā dzīvoju un esmu, un te ir kaut kādi cilvēki, un tad es izvērtēšu, vai ar viņiem būt kopā. Bet tik reiz, kad es katru dienu normālos apstākļos, pat varbūt vairākas reizes dienā, es apsēžos pie galda, tas ir tāds ļoti liels atgādinājums, ka es nevienu mirkli nevaru iztikt bez tā, ka es nepārtraukti uzņemu sevī spēku, enerģiju, visu labo, kas nav no manis. Un es principā pastāvu tāpēc, ka man nepārtraukti tiek vienkārši dots un dots un dots. Nepārtraukti es tev vajag. Nu, kolēģi, nu, nemitīgi vai ikdienas. Lūk, rezultāts ir tāds, ka tiešām praktiski visās reliģiskajās tradīcijās mielastam ir īpaša nozīme, jo tātad tas ir tāds sakrāls mirklis, kad mēs uzņemam spēkus, kad mēs tātad atjaunojamies un tā tālāk un tā joprojām. Un man ir jāizstāst vēl viena lieta. Nav jau gluži tā, ka Jēzus pirmais sāk turēt mielastus. Tādu iespēju arī mēs negribam tur radīt. Protams, ka farizēji pazina, piemēram, to pašu sabata mielastu, ka tad, kad mēs esam bijuši sinagogā, mēs dodamies mājās, mēs kopīgi sēžamies pie galda, jo tas ir veids, kā mēs kopjam savas attiecības. Līdz ar to ne par to ir stāsts, ka viņš pirmo reizi to vispār tādā veidā lietotu, bet tā starpība kārtējo reizi ir tajā, ka farizejiskajā izpratnē, es ceru, ka daži no klātesošiem vismaz to zina un atcerās, ka vārds parišīm nozīmē nošķirtie, tie, kas ir nodalījušies, no kā viņi bija nodalījušies, no ļaunās grēcīgās pasaules. Un viņi sacīja, mēs nelaidīsim pie sava galda kuru katru, tāpēc, ka tas būs tāds pedagoģisks un disciplinējošs instruments, kā rezultātā mēs panāksim, ka mēs veidojam savā starpā tādu kopienu, kura ievēro Dievu baušļus, kura ir svēta, Dievam patīkama. Tur bija atkal savi ļoti gari filozofiski, negrib iedziļināties, kāpēc viņi tā gribēja to darīt. Viņi to gribēja darīt tāpēc, ka būtībā viņi uzskatīja, ka visas tautas nelaimes rodas no tā, ka Dievs nedod savu svētību, un Dievs nedod savu svētību tāpēc, ka cilvēki ir grēcīgi. Ja mēs ievērotu visus bauslības noteikumus, ja mēs būtu svēti ļaudis, neaistu aizliegtas lietas, nedarītu to, kas Dievam nepatīk, valkātu pareiz apģērbu un visus pārējos bauslības norādījumus ievērotu, tad Dievs pildītu arī savu derības daļu un mūsu svētību. Līdz ar to, ko mēs varam darīt? Mēs varam nošķirties no šīs ļaunās grēcīgās pasaules, savā starpā vienoties, ka mēs šos principus ievērojam, tie pārējie, lai dara, ko viņi grib. Lūk, es jau to uzzīmēju. Brīnišķīgi. Tieši tādā veidā. Mēs esam nošķīrušies. Un mēs esam nodalījušies. Un galvenais instruments, ar ko tas notika, bija tā saucamā ēdienas svētīšana vai svētības lūkšana pirms ēdiena. Starp citu, ebreji to darīja savādāk nekā mēs kristieši. Mēs kristieši daram to no ebreju viedokļa ļoti jocīgi. Mēs sakam, Dievs svētī šo ēdienu, lai mēs viņu varam baudīt, par ko ebreji varbūt mazliet brīnītos, jo viņam tā lūkšana bija, esi svētīts tu, respektīvi Dievs, kas mums to ēdienu esi devis. Viņam bija bišķiņ cita izpratne par lietām, bet galvenais viņi saprata, ka tad, kad mēs ēdam pie viena galda, mēs līdzdalam vienu likteni, mēs līdzdalam vienu svētību. Un tieši to viņi negribēja līdzdalīt ar cilvēkiem, kuri nepildīdami Dieva baušļus, ne tikai savā dzīvē rada problēmas, bet rada problēmas visai tautai.
Starp citu, šeit Latvijā dažos kristīgos mēdījos es esmu dzirdējis tieši šo ideju. Kāpēc Dievs nesvētī Latviju un mums te ir visādas problēmas? Tas ir tāpēc, ka lūk, mēs nepildam Dieva likumus un paušu. Šito dēļ. To dēļ, jā. Un tad vienīgais, ko mēs varam darīt, nošķirties no viņiem, ja kāds grib, viņš var mums pievienoties caur to, ka viņš apņemās visu bauslību pildīt, mēs viņu rūpīgi pārbaudam, tad viņš tiek iekļauts. Tas, ko Jēzus darīja ar šiem mielastiem ir, ka viņš nepārtraukt to līniju, ko tu tur novilka kārtējo reizi starp mēs un svešie, viņš nepārtraukt to līniju kustināja. Vai nu iekāpdams iekšā viņpus līnijas un sākdams tur vienkārši mielast kopā ar visiem saviem mācekļiem, vai ļaudams dažkārt kādiem no tās līnijas otras puses pēkšņi nosēsties pie sava galda. Un apkārt esošie parišīm, tātad šie te farizēji, šie te skaidro līniju cienītāji, nošķirtības kultivētāji, pareizās dievbības turētāji, un viņiem tas bija grūti. Viņi, protams, Jēzum to pārmet. Kāpēc tu jauc gaisu? Kāpēc tu dali svētību ar tiem, kas nav cienīgi? Kāpēc tu aicini pie šī galda tos cilvēkus, kurus neatbilst Dieva prasībām? Līdz ar to radīdams eventuāli viņos aplamu iespaidu, ka viņiem arī nemaz nevajag šīs bauslības prasības īsteno. Uz ko Jēzus savukārt atbildēja, tā ļoti vienkāršot izsakoties, viņš teica tā, ja mēs to sienu uzcelsim, tad tas ir arī viss. Mēs esam sadalījušies, pareizie mūsuprāt pret nepareizie mūsuprāt, robežas ir stingras, nepārkāpjams bezdibens, kāpēc? Tad lai kaut kas mainītos, kāpēc lai tie pēkšņi nāktu pie mums, vai kāpēc lai mēs kaut kādā veidā būtu pie viņiem? Tās ir divas pasaules, kuras ir savā starpā nodalījušās. Kā tad šī domāšana beigās tomēr nonāca kristīgajā vidē un beigās de facto mēs šodien esam precīzi tādā situācijā? Nu jā, tas, ko, tātad vēlreiz, tas, ko Jēzus darīja, viņš kāp šīm robežām pāri, izaicinādams cilvēkus, un tas, ko, kas pie kā tas noveda, tur ir atkal daudz vēsturiski posmi. Pirmais un galvenais posms bija, ka sākotnēji, pirmajos gadu desmitos pēc Jēzus nāves, mums ir ļoti skaidri jāsaprot, kristieši tika visnotaļ vajāti. Sākumā varbūt vairāk vai mazāk garīgā nozīmē, nu, uzskatīti par tādiem jocīgiem un tā tālāk, bet vēlāk ļoti konkrēti, ļoti, ļoti konkrēti viņi tika vajāti, tāpēc, ka no viņiem tur norobežojās gan romieši, kuri nesaprata, ko viņi tur dara, gan arī ebreji, citi ebreji, kuri teica, tie nav mūsējie. Un rezultātā mēs lasam, piemēram, apustuļu darbu grāmatā, ka viņi vispār pulcējās aiz slēgtām durvīm, baidīdamies no jūdiem, baidīdamies no tā, ka tas, kas tika izdarīts ar Jēzu, tiks izdarīts arī ar viņiem. Tāpēc, ka farizei nevarēja ciest šo te gaisa jaucēju, viņi nesaprata šo Jēzus loģiku, ka tikai apsēžoties pie viena galda, mēs varam savstarpēji ietekmēt viens otru un vest to lietu uz labo pusi, tā vietā, teiksim, farizēji un rakstmācītāji uzskatīja, ka Jēzus ir vienkārši kārtības grāvējs, viņš ir vienkārši jādabū malā. Un tas attiecās arī uz viņa mācekļiem, kuri piedzīvoja to kā fizisku vajāšanu. Un tāpēc tas, ko mēs lasām, viņi pulcējās, zināmā mērā mēģinot sevi pasargāt no tā, ka viņi tiks vajāti. Taču šī nošķiršanās aiz slēgtajām durvīm ļoti ātri kļūst par kaut ko pavisam citu, ka nevis mēs nošķiramies tāpēc, ka reāli kāds var mūs iznīcināt, iekļūdams pie mums un nododams mūs visus varas iestādēm, bet mēs nošķiramies tāpēc, ka farizeismus, šī farizeiskā domāšana mūsos ir ļoti dzīva. Proti kristieši, diemžēl, jā, viņi padarīja savus rituālus par zīmi tam, ka mēs esam vienkārši pārāki par citiem. Un rezultātā, nu, tātad, ja tu neesi tikpat labs kā mēs un tikpat svēts kā mēs, tu nevari piedalīties. Tātad, vai var sacīt, ka tā nošķiršanās, kas tagad ir vērojama, ir kaut kādā veidā saistīta ar bailēm? Sākotnēji tās bija bailes. Jā, tās ir bailes. Tās ir bailes, pirmkārt, nu, reāli sākotnēji tās bija bailes par to, ka mūs vajās, ka mūs pāri darīs. Bet es domāju, ka šobrīd tās ir bailes par to, ka mēs kļūsim nebūtiski, vai ka tā pasaule mūs kaut kādā veidā aprīs,
ka viņa tos mūsu labos centienus kaut kādā veidā izšķīdinās, ja mēs tagad ļausim katram nākt un katram, teiksim, šeit būt, tad kāda vispār jēga no tā visa un tā tālāk šie tie argumenti. Tas, ko tu stāsti, draugi, man atgādina tos stāstus un tās liecības, ko mēs varam redzēt, piemēram, par padomi laikiem, kur, piemēram, padomi laika disidenti, kad viņi tiekas kaut kādās savās tikšanās reizēs un savās sarunās, viņi neielaižas ar kuru katru garām gājēju, lai tu tiktu uz kaut kādu disidentu sarunu tādu nopietnāku. Tev ir jāiztur kaut kādu laiku pārbalda, tev ir jākļūst par uzticamības personu. Tikai tie, kuri labi viens otru pazīst, tiek iekšā tajās slēgtajās sarunās. Ne? Tā ir apmēram tā sākotnējā situācija. Jā. Un nākamajā brīdī ir, ka tu jau dzīvo brīvā sabiedrībā un saka, mēs esam disidenti. Tādā nozīmē, ka mēs esam tik īpaši, ka lūk, mēs vairs nelaižam klāt. Nevis tāpēc, ka tie varētu mūs apdraudēt, bet tāpēc, ka mēs reāli viņus nicinam, uzskatītam sev par pārāk. Jo tie pārējie jau neko nesaprot no tām lietām, un ja kāds kaut ko saprot, tad tie esam mēs. Ne? Un rezultātā, Schēma ir atkal tā pati vecā, lai gan sākās tiešām ar centieniem sevi pasargāt no fiziskas iznīcināšanas, bet beidzās ar šo pārākumu izjūtu. Jā, es vēl gribēju piebilst tas, kas šeit varbūt neizskanēja, ka patiesībā tāds mīlests un tāda kopīga darbība un ēšana un kopā būšana, tas ir tas, kas patiešām var cilvēkus vienot, tāpēc, ka tas ir kaut kas, kas raksturo mūs visus un mēs principā, ja mēs principā varam sēdēt pie viena galda ar ļoti daudziem un dažādiem cilvēkiem, savukārt kaut kādi koncepti, kaut kādas idejas, kaut kādi pasaules skatījumi, viedokļi, ir tas, ka mēs viņos ļoti reti, kad varam visi nonākt pie kaut kādiem galvēji precīziem formulējumiem un teikt, tagad mēs visi piekrītam šiem te kopotajiem rakstiem. Un Jēzus būtībā iedibina šo mīlestības praksi kā cilvēku vienojošu praksi, jo tā darbība ir kaut kas, kas var šos cilvēkus patiesi vienot. Un tas komiskais ir, ka tieši tagad tieši šī praksa ir tā, kas ļoti bieži savukārt tās kristīgās kopienas šķiet. Es domāju, tas ir īpaši sakāms par tieši svēto vakarēdienu. Jā, es vienmēr esmu tā, nu nevienmēr, bet es domāju par to, ka Jēzus tad, kad viņš jau zina un redz, ka viss tur sabiezē un ka viņam tas liktenis ir apmēram jau skaidrs, tas jautājums ir, kā to darbu turpināt, kam ir jānotiek, lai nepazustu tas, ko viņš ir atnesis, tas, kas viņš ir, kā viņa klātbūtne. Fiziskā reālā, ja tā drīkst teikt klātbūtne, šajā pasaulē var turpināties. Un kas ir ļoti interesanti, viņš nevis viņus sapulcina kalnā uz pēdējo sprediķi tik daudz. Viņš, protams, ar viņiem runā, tad kā jebkurā mielastā. Bet viņš vispirms viņus primāri sapulcina šajā mielastā. Un es arī par savu pagātnes pieredzi varu stāstīt. Es reiz biju vienā starptautiskā tādā, baznīcas pasākumā, kur tur dažādas konfesijas Eiropā pulcējas. Un, kā jau jūs zinat, arī šeit Latvijā notiek tā saucamie ekumeniskie dievkalpojumi, kur sanāk dažādu konfesiju baznīcas kopā, tur doma baznīcā, un tad tur pasaka kādu lūkšanu, un kāds pasaka kādu sprediķi, un tā tālāk, tā tālāk. Un, ja jūs ievērosiet nevienā ekumeniskajā dievkalpojumā, netiek svinēt svētais vakarēdienas. Tāpēc, ka nu, tā ir tāda lieta, kas ir mūsu katra lieta. Un, starp citu, ja jums tas liekas dīvaini, vēl pajautāsim sev, jūs arī vakariņās neaicināt kuru katru cilvēku uz ielas. Ir sevišķi savādāk domājuši, tāpēc, ka viņš izraisīs kaut kādu pretestību. Tad, lūk, vakarēdiena nav. Un parasti tas tiek tā eleganti noklusēts. Nu tā, ka mēs tā pielūdzam Dievu, tur katrs no konfesijas kaut ko pasaka, vai ne, paspēlējam mūziku, padziedam dziesmas, novēlam viens otram Dievu svētību, ne, mājās. Tā it kā viss būtu kārtībā. Bet tas ir, kas ir interesanti, Jēzus tais pēdējā naktī, cik es saprotu, viņš kā reizi apzinājās, ka šie cilvēki, pat tie 12 mācekļi, pat tie viņa paši tuvākie mācekļi, viņi ir atšķirīgi, viņi domā atšķirīgi, viņi redz atšķirīgi, Viņi būs atšķirīgi, un viņiem ir jābūt atšķirīgiem. Nav divi cilvēki, kas domā pilnīgi vienādi.
Un tāpēc tas, ko viņš darīja, viņš teica, mēs apsēdīsimies pie viena galda. Atgriežoties pie tā divkalpojuma, kas bija tajā manā pieredzē, tur bija viena interesanta lieta. Pirmo reizi, esmu daudzos piedalījies, pirmo reizi notika tā, kādi no tiem autoriem bija izdomājuši. Proti, notiek divkalpojums, viss eleganti, viss tā forši, vai ne, mēs te kristieši vienoti un tā. Un pēkšņi iznāka priekšā viens cilvēks, un tiešā tekstā saka tā. Šajā brīdī mums būtu jāspēj svinēt kopīgu mīlestību, svēto vakarēdienu. Bet dažādu vēsturisku iemeslu dēļ mēs to nespējam un neesam gatavi darīt. Tāpēc tas, ko mēs izdarīsim, ir, es vienkārši nolasīšu svētā vakarēdienu tekstu, un mēs ieturēsim īsu klusumu pauzi. Un tā arī tad cilvēks dara. Viņš nolasa vai neklāda tālu tekstu, un iestājas klusums. Ir pilna baznīca ar bīskapiem, mācītājiem, mācītājām, viss kā jau Eiropā. Un pēkšņi trīs minūtes, absolūts klusums, kurā pēkšņi visi saprot. Ka mēs te runājam par mīlestību un savstarpēju pieņemšanu. Mēs neesam gatavi apsēsties pie viena galva. Un ir tukšums, kas parasti tiek apslēgts. Parasti mēs par to nerunājam, noklusējam un izskatās eleganti. Bet tieši tas ir tas, par ko mēs šeit mēģinām pateikt. Kāpēc Jēzus lietoja mīlestību? Tāpēc, ka formāli tu var runāt, es varu aizlūgt par tur visādiem cilvēkiem, Dievs tur esi laipns pret visiem manas tautas tur pretiniekiem un tā tālāk. Tas neko nemaina. Apsēsties pie viena galda, pateikt, ka mēs esam Dievu priekšā absolūti līdzvērtīgi, tikpat izsalkuši, tikpat tukši, tikpat atkarīgi no tā. Tā ir pavisam cita līmeņa pieredze. Un Jēzus izdarīja otrā. Jēzus sacīja tā, jūs nekad nevarēsiet vienoties par visām lietām, bet kamēr jūs spēsiet apsēsties pie viena galda, jūs dziļākajā nozīmē būsiet mani mācekļi. Jo būt Kristus māceklim nozīmē būt šim tiltu cēlājam pāri šīm robežām. Kamēr tu to spēsi, tamēr tu esi mans māceklis. Un interesanti, ka šī te transformācija notiek jau samērā drīz, jo jums jāsaprot vēl viena lieta. Tātad kristieši sākumā nāca kopā ar šiem mīlestiem. Kā mēs apustuļu darbos lasam, viņi vienkārši lauza maizi, tātad kopīgi ēdi, viņi runāja par visādām lietām un tā tālāk, tā tālāk. Un tad šī te lielā mīlesta laikā viņi mēdz apstāties un atcerēties to pēdējo mīlestu. Tātad svētais vakarēdienas nav gluži jebkura ēšana kopā, absolūti noteikti nē. Tāpēc tas ir svēts, īpašs, atšķirīgs mirklis. Tas ir tas brīdis, kad mēs atceramies pēdējās vakariņās. Un ziniet, ko mēs atceramies pēdējās vakariņās? Es būšu mazliet uzbrūkošs šeit brīdī. Mēs atceramies, ka mēs visi Jēzu nodevām. Tas ir, ko mēs atceramies šajā mīlestībā. Mēs tur sēžam pie viena galda, jā, skolotā, es ar tevi būšu līdz nāvē. Visi, ja tevi nodod, es nekād nenodošu. Kurš varētu būt tas nodevējs? Ā, nu Jūda bija nodevējs. Jā. Atnāk gūstītāji. Viens tur pliks aizskien krūmos, cits pazūd. Pēterim prasa, tu vispār zini Jēzu, nē, es pirmo reizi kaut ko dzirdu. Nevis tikai Jūda nodev Jēzu, visi viņi. Un tas nozīmē, ka tas mielasts, ko Jēzus svinēja pēdējās vakariņās, bija nevis svētu cilvēku mielasts, kur ir sapratuši lietu un nekad kā klintis stāvēs par lietu. Nē, tas bija gļēvuļu, un daudzajādā ziņā daudz ko nesaprotošu cilvēku mielasts, kura vienīgais elements bija, ka Jēzus sacīja, es jūs esmu aicinājis, un es savu dzīvību atdodu par jums, par tādiem, kādi esat jūs. Un to atceroties, tas mielasts pilnībā maina savu raksturu, no vienkārši spaiešanas, padzeršanas, kafijas, iedzeršanas pēc divkalpojuma, tas kļūst par sakramentu, par to īpašo mirkli, kurā mēs atceramies, šo lietas būtību, kas mēs esam kā kristieši. Un interesanti, ka jā, jau apostols Pāvils savā pirmajā vēstulē korintiešiem runā par to, kā tas transformējas 15. Nodaļa, ko Luters un daudz citi mēdz citēt un tā tālāk. Tur arī interesanti, tas viss jau bija attīstījies. Luter laikā, piemēram, baznīca jau bija noformulējis ļoti daudz lietas, un viņš vienkārši izmantoja jau gatavās formulas.
Jau toreiz Pāvils korintiešiem pārmet to, ka viņi sanāk kopā uz šiem mīlestiem, katrs apsēžās savā galā, bagātie pie bagātajiem, nabagie pie nabagajiem, tie, kas ir brīvi, tie atnāk jau stundas, divas, trīs iepriekš, un jau riktīgi ēd un dzer, un kāds jau ir piedzēries un pārēdies. Beigās tur atnāk kādi vergi vai nabadziņi, kuriem jāstrādā līdz vēlēja naktī, vai ne. Nu tā, ka tā ātri, ātri. Mēs te svinēsim svēto vakarēdienu. Un Pāvils saka, ko jūs darat? Ja jūs šādi rīkojaties, ja jūs svinat svēto vakarēdienu tā, ka tas jūs šķeļ, tad jūs vispār nesaprotat, kas ir Kristus mies. Un Luters, piemēram, to attiecināja vairāk vai mazāk uz to, ka cilvēkam jāsaprot, ka tad, kad viņš ēd šo oblatu, viņš apēd Kristus miesu. Bet Pāvilam Kristus miesa nav oblata. Pāvilam Kristus miesa ir baznīca, draugs, kopija. Un viņš saka tā, ja tu svēto vakarēdienu svini tā, ka tas šķeļ, tad tu nesaproti, kas ir draudze. Draudze ir kopiena, kura iekļauj, nevis kura izslēdz no savas vidus. Ok, mēs visi esam grēcīgi, neviens mēs nespējam to visu realizēt, tas ir cits stāsts. Bet tai intencija ir jābūt pareizai, tai nodomam ir jābūt pareizam. Tad tas ir kunga mielasts. Pretējā gadījumā tu zaimo, jo Kristus mira savu miesu, fizisko miesu un asins atdēv. Par tiem cilvēkiem, kurus tu negribi redzēt pie savu galdu. Kāpēc? Tāpēc, ka tu domā, ka tu vari noformulēt Dievu noslēpumus labāk nekā viņi. Un tāpēc vispār par svēto vakarēdienu runājot, es domāju, ka mums ir ļoti jāatcerās tas, ka pirmie kristieši to sauc par misterijām, par noslēpumu. Viņi sacīja, šī mielasta uzdevums nav tagad sākt skaidrot šo mielastu, saprast, vai tā maize pārvēršās, kā viņa pārvēršās, kā vēlāk teologi mēdz ļoti strīdēties un tā tālāk. Bet tas ir, tā ir norise, noslēpumaina norise, kuru darot, Kristus ir ne tikai mūsu vidū, bet viņš ienāk mūsos, viņš iemiesojas mūsos. Un pirms mēs pārējam varbūt pie tās sadaļas, kas ir specifiski vakarēdienas kā sakraments, un mazliet padomājam par to, kas īsti tur notiek un kā tur notiek, tātad, ja es pareizi saprotu, tikai mēģinot palīdzēt arī auditorijai saprast, ka Kristus ap galdu pulcina pilnīgi visus. Neskatoties uz to, ka evaņģēlijos mēs lasām, ka ap galdu pēdējās vakariņās pulcējās 12 viņa mācekļi, tie mācekļi bija ārkārtīgi dažādi. Un starp viņiem bija arī Jūda, kurš vienkārši nodeva Jēzu. Ja? Bet pat, un arī uz Jūdu attiecās tas pats aicinājums piedalīties mielastā, tas pats apsolījums, ka ja jūs ēdīsiet, es būšu jūsu starpā un tā tālāk. Ļoti dažādi cilvēki, kuros mēs katrs varam ieraudzīt arī sevi. Un pareiza mielasta izpratne Jēzus interpretācijā ir, ka mēs nemēģinām tagad nošķirties kaut kādi īpašie cilvēki, šeit aiz strīpas atstājotos, nepareizos, tos viņus, tos citādos, tos sliktos, tos un tā tālāk un tā joprojām. Un tad, kad mēs sanākam, nu tagad tie pareizie cilvēki kopā, tad lūk, tas, ko Pāvils mēģināja teikt, nemēģināsim tagad vēl šitos kaut kā te dalīt tagad svētuma pakāpēs un kategorizēt, kurš te labāks, kurš ticīgāks, kurš cienīgāks un tā tālāk. Nu, ap to galdu ir jāpulcējis pilnīgi visiem. Citiem vārdiem sakot, svētais vakarēdiens ir nevis ekskluzīvs mielasts, kurš izslēdz kādus. Tieši otrādi, svētais vakarēdiens ir inkluzīvs mielasts, kurš ietver absolūti visus. Šeit ir viena nians, ļoti, ļoti būtiska nians, un es atvainojos, ka viņi izklausīsies ļoti sarežģīti, bet ja mēs to saprotam, mums daudz lietas nostājas savās vietās. Šis mielasts ir inkluzīvs tādā nozīmē, ka lai cik tu būtu liels grēcinieks, lai cik tev būtu smagas nastas nesamas, ja vien tu nāc, ja tu patiesi gribi tajā piedalīties, ja tu esi gatavs sacīt, es nāku šeit kā izsaltis ar tukšām rokām, es nenāku šeit kā labāks vai pārāks par citiem, tu esi aicināts. Tu esi absolūti aicināts, tāpēc, ka, ja ir kāds punkts, kurā mēs visi esam vienoti, mums visiem gribas ēst, mēs visi tādā ziņā esam atkarīgi no Dieva žēlstības. Jā, tas ir absolūti iekļaujošs mielasts. Bet ir viena maz nians.
Mīlestība no mīlestības atšķirās. Es mēģināju jau to sākt iezīmēt, ka, piemēram, nu, ja jūs ietu pa ielu un redzētu, kā es stikla cilvēku svin mīlestību, vienkārši pēc tā, ka tur notiek ēšana, jūs nevarat pateikt, vai tas ir bēru mīlestība vai tas ir kāzu mīlestība. Respektīvi, nu, ēdiens ir ēdiens, mēs ēdam. Bet mīlestību jau veido ne tikai ēdiens, mīlestību veido nodomus. Un tieši tāpat arī svēto vakarēdienu no jebkuras citas ēšanas atšķir tas īpašais nodoms, ar kuru toreiz Jēzus pulcināja kopā un ar ko mēs arī tagad turpinam sapulcēties. Un tas ir tas, ko vēlāk svētais Augustīns definēja kā vispār sakramenta definīciju. Sakraments, viņš teica, tā ir redzamā zīme, kurai klāt pienāk Dieva vārds. Vārds. Tātad šī te ne jau tikai maģiskā formula. Pasludinājums. Tātad šeit mēs svinam to. Un, piemēram, ja jūs ienākat iekšā bēru mielastā, kur cilvēki ir sapulcējušies tāpēc, ka liela nelaime notikusi, jūs nevarat to pārvērst par kāzu mielastu. Vienkārši tāpēc, ka man tā gribas. To mielastu, kas tas ir, to diktē mielastu organizētājs. Labi, labi. Tur ir tas pieteikums, kas tas ir. Un tālāk ir jautājums, vai tu, un tas ir tas, ko es mēģinu pateikt, vai tu gribi tajā piedalīties un vai tu negribi tajā piedalīties? Es saprotu, ko tu gribi norādīt, bet es tikai gribu sacīt, ka ir jānošķir pasludinājums jeb aicinājums no atbildes. Tādā nozīmē, ka paturpinot šo bēru vai kāzu analoģiju vai līdzību, šeit mēs rīkojam mielastu, kurā mēs Ik viens, kas vēlamies, esam aicināti pieminēt aizgājēju tādu un tādu. Tas ir, kas ir pasludinājums. Nu, tātad ik viens, kurš grib pieminēt aizgājēju tādu un tādu, nāk šeit iekšā, jo viņš dzird, ka tas ir tas, kas šeit notiks. Ja viņš grib svinēt kāzas tādam un tādam, tad viņš saprot, ne, tas nav priekš manis, jo es negribu pieminēt nevienu, es gribu svinēt kāzas. Vai, ne? Vai arī otrādi. Respektīvi, pats pasludinājums ir vērsts pret absolūti visiem, tikai viņš ir specifisks pasludinājums. Nu jā, un tas ir, ko es gribēju sacīt, tas Kristus pasludinājums ir, ka šis, nu tā ļoti vienkāršot mūsdienīgi pasakot, šis ir mielasts viņa mācekļiem, bet nevis tajā ekskluzivitātes nozīmē, ka tas nav domāts visiem un citiem, bet tas ir domāts tiem cilvēkiem, kuri grib mācīties iet šo robežu pārspēšanas ceļu. Jā. Šis mielasts iemieso to, kas Kristus ir. Viņa miesa un asins, viņš visu viņa dzīvību bija koncentrēta tajā, lai Dieva žēlstība aizsniegtu katru cilvēku, kas to vēlas piedzīvot. Es pareizi saprotu, ka tā tad šo mielastu veido nodoms, ka šis būs mielasts, kurš ir gatavs sevi pieņemt jebkuru cilvēku. Jā. Tātad šis būs mielas tādai kopienai, kur ir gatavs sevi uzņemt jebkuru. Jā. Un tas šis, padara šo lietu par īpašu. Šis mielasts, nu, ja jūs vēl tā gribat sacīt, es neesmu ar jums to saskaņojis, bet mana formula būtu apmēram tāda. Šis ir visu mielastu būtība. Šis mielasts ir tas, par ko vispār ir runa. Tātad tas ir mielasts, kurš pēdējā nozīmē ir tas, kas apvieno visus cilvēkus. Tad, kad Dievs mūs aicina pie sava galda. Dieva galds ir tas, kurš... Dievs ir tas, kas pabaro visus. Un es netieku līdz tam, ko es gribu pateikt. Es gribu pateikt, ka tā ekskluzivitāte... Piedodiet, es saņemšu īsā. Tā ekskluzivitāte ir tikai vienā jautājumā. Proti, ja tev tiek pateikts, ka šis ir mielasts, kurā Dievs pie sava galda aicina ikvienu cilvēku, un katrs cilvēks, kas tajā piedalās, ir Dieva bērns, un katrā no cilvēkiem, kas tajā piedalās, Kristus ienāk un ir klātesošs ar savu miesu un asinīm un visu, kas viņš ir, tad ir jautājums jums klātesošiem un mums visiem. Vai tu gribi tādā mīlestībā piedalīties?
Bet tā ir tā, tā būs tā atbilde. Lūk, un tas ir tas moments, ja, tas, ko es gribu sacīt, viņš ir mācekļu mielasts. Tādā nozīmē, ka būs cilvēki, kas teiks, nu beidziet, nu ko jūs te satamborējāt? Nu, nu tas ir tik sarežģīti priekškām. Nē, nē, nē. Es negribu sēdēt pie viena galda ar visādiem grēciniekiem un tā tālāk un tā joprojām. Es uzskatu, ka viņi nav cilvēki. Es uzskatu, ka tā nedrīkst būt. Es uzskatu, ka tikai normāli cilvēki ir pelnījuši šai sabiedrībā būt un dzīvot. Tanī mirklī tu paliec ārpusē. Bet nevis tāpēc, ka kāds tevi atstumi, tāpēc, ka mielasts nav priekš tevis. Lūk, lūk. Bet tāpēc, ka tu pats saki, nē, nu tik inkluzīvā pasākumā, es gan negribu piedalīties. Iedomājieties, kāds uzrīkot 9. Maijā Karātavu kalnā mielastu. Latvieši aicināti. Tur ir arī tie svinētāji vai ne, kas tur svin... Uzvaru vai ne? Un arī latvieši aicināt. Piedod, kas ir Karātavu kalns? Nu, uzvaru piemineklis. Es atvainojos par neinformētību. Ka Karātavs savā laikā uzsliec, tāpēc arī tur tas piemineklis tā. Nu, labi, bet vai jūs piedalītos tādā mielestā? Jūs varat pajautāt savu. Vai jūs piedalītos? Jo jūs labi saprotat, ja jūs piedalīsieties, jūs nobildēs ieliks TV netā. Saprotat? Ziniet, es palikšu mājās. Ļoti jocīgs pasākums. Bet tas, ko Jēzus mums mācīja, ir, ka ja mēs to robežu turpināsim saklabāt, viņi turpināsies, kamēr nu vieni nomirs. Ja? Bet principā vienīgais veids ir celt to stilu. Tātad, mielasta būtība ir inkluzīva, mielasta organizātori, ja tā varētu sacīt. Pasludinu šo mielastu par absolūti atvērtu un pasludinu šī mielasta nodomu un pasludinu šī mielasta mērķi. Šis ir mielasts visiem tiem, kas grib mācīties pieņemt visus citus cilvēkus. Vai vēl savādāk, tas ir visiem grēciniekiem domātais mielasts, jo mēs visi esam Dievu priekšā nepilnīgi, kuriem ir vajadzīga Dievu mīlestība. Vai ir kāds cilvēks, kuram nav vajadzīga Dievu mīlestība? Ja kāds tā jūtās, brīnišķīgi, šis nav mielasts. Un kuru tu izmantosi. Viņš ir domāts tev, bet visticamāk tas ir, ko tu neizmanto. Jā, tas ir, ko es gribētu uzsvērt, ka ir jānošķir mielasta aicinājums, viņš ir visaptverošs, jānošķir no atbildes, kāda varētu būt kādiem cilvēkiem, kuri paši varētu izvēlēties negribēt šajā mielastā piedalīt. Un tas ir tas, ko tu jau aizskacēji par to kristību. Man liekas, tu jau faktiski to pateici, es vienkārši vēlreiz pasvītrošu. Linnāts, laikam, pirmais to izteica mūsu sarunās iepriekšējās. Proti, kristība ir brīdis, nu, ja mēs runājam par pieaugušu cilvēku. Ja mēs runājam par bērnu, tad vēlāk tas būtu iesvētības. Ir tas brīdis, kristības vai iesvētības, ir tas brīdis, kad cilvēkam tiek nolikt priekšā šo iespēju. Lūk, redz, te ir kopiena, kura balstās nevis tajā, ka mēs esam balti, melni, pareizi, nepareizi, bet kura balstās tajā, ka mēs visi esam Dieva radīti un Dieva mīlēti par spīti visam. Vai tu gribi tādai kopienai piederēt? Ja tu pasaki jā, tad tas nozīmē zināmas konsekvences. Pirmkārt, tu pats esi to pieredzējis, piedzīvojis, visticamāk, jūs vēl nevar pateikt tam jā. Bet otrs ir, tad tu vari šajā mielastā pilnu sirdi piedalīties, tāpēc, ka tu saproti, kas tas ir. Jā. Jo pretējā gadījumā nāk cilvēks garām vienkārši. O, mums te ir daži tādi arī nu, cilvēki, kas, teiksim, tuvējā apkārtnē dzīvo, viņi nāk garām, viņi skatās, o, te cilvēki ēd kūkas, nu viņi nāk iekšā, viņi apētās kūkas. Vai, ne? Vai, piemēram, viņi iet garām dievkalpojumam, viņi redz, ā, luterāņi dāva vīnu. Nu, labi, viens malks, bet ja tu tā riktīgi ieņem, tur var dabūt kaut ko. Rezultāts ir tāds, ka tu vari vienkārši piedalīties. Man nav iebildumu tādā nozīmē, ka Dieva žēlastība ir domāta visiem cilvēkiem. Mums nevajadzētu būt žēl ļaut šādiem cilvēkiem Jā, piedalīties. Bet ir stop viena cita lieta. Ja viņš nesaprot, kādā mielastā viņš piedalās, tad tas garīgais ieguvums priekš viņa ir salīdzinoši cits, teiksim tā, varbūt ar laiku, sajūtot šo pieņemtību, viņā var kaut kas sakustēties, bet tas ir pavisam cita līmeņa pieredzējums un piedzīvojums nekā cilvēkam, kurš apzinās, kas tas ir, ko viņš dara. Jā, bet te es teiktu mazliet uzmanīgi, jo mums nevajadzētu tā cilvēka vietā
sāk domāt, ko viņš varētu just, nevarētu just, varētu iedomāties, nevarētu iedomāties, un tādā veidā jau pieņemt viņa vietā šo lēmumu. Mums vajadzētu ļaut viņam piedalīties, līdzīgi kā tu atsaucies uz vēstuli, pirmo vēstuli korintiešiem, kur Pāvils runā, kur Pāvils izpratnē tieši mielasts būtu tā pirmā lieta, kas tam svešiniekam no malas būtu jāpiedzīvo un jāsajūt, ka viņš ir nokļuvis vienā kompānijā, vienā kopienā, kas pieņem viņu, kas nemēra, nesver, neanalizē viņa vietā, bet kas viņu vienkārši pieņem. Lai kādu iemeslu viņš varbūt atnāca to vienu vīnu malku iedzert, jo viņam ir paģiras tajā rītā, ja? Vai viņš atnāca to kūku apēst, tāpēc, ka viņam citur nav kur dabūt. Bet viņš atnāca un viņš šeit piedzīvoja, ka viņš tiek pieņemts. Tam, man liekas, būtu jābūt tam. Un no tā, ka viņš ir pieņemts, ka viņš to piedzīvo, viņš arī sāk skatīties apkārt un redz, ka šī ir kopiena, kas pieņem arī citus cilvēkus, citādākus nekā viņš. Un tāpēc tas, ko Induls teica, jā, ka kristība ir tādā ziņā arī, tā ir zināmā mērā tiešām tāda mistērija, ka tu pasaki jā, un tu nonāc vienā kopienā, kuras ir spējīga pieņemt katru cilvēku. Un es domāju, tā mistērija lūk te svētījās ne tikai tajā pašā kristības faktā, ne tikai tajā minūtē, kad tu tiec kristītis, bet tajā, ko šī kristība tevi izraisa, kas ir tas ceļš, kurā tevi viņa ieved, un tur sākās tā transformācija, nu, kura tad caur šiem mielastiem, kas ir tā ikdienas, tāda kā tā vienkāršākā praksa, viņa kāpinās, viņai būtu jākāpinās. Jā, protams, un es domāju, ka kristība jau arī, nu, piedošana, bišķi tad parunāsim tik daudz, ka viņa, ko nozīmē tā mazgāšana, kas ir kristībā, vai ne? Tur tiek nomazgāts viss tas, kas mums ir klāt pie tā mūsu kotola, ja tā drīkst teikt, tur mūsu atšķirības un viss tās nianses, kas mums ir sīvišķais, vīrišķais, tur pareizais, nepareizais un tā tālāk. Mēs nonākam pie tā, kas mēs būtībā esam. Kolēģis atsaucās uz vēstuli galatiešiem šeit, ja nemaldos trešo nodaļu, kur apustuls Pāvils raksta, ka jūs, kas esat kristīti Jēzu Kristu, ka jūs esat Dieva bērni, tur nav ne jūda, ne grieķa, ne vīrieša, ne sievietes. Ne verga, ne brīvā. Jā, ne verga, ne brīvā. Tur, lūk, šīs visas identitātes kļūst otršķirīgas. Un priekšplānā izvirzās viena vienīga identitāte. Mēs esam Dieva bērni. Mēs esam viņa pieņemt un akceptēt. Tādiem būtu jāsajūtas mums. Un šī izjūta, šī pieredze, mums būtu jāmācās iedot tik vienam, kuru mēs savās ceļā sastopam. Realitāte, protams, tāda nav. Tādā nozīmē, ka šis viss ir pareizi, ko mēs runājam, bet tas ir ļoti liels izaicinājums. Tas ir ļoti liels izaicinājums. Un es domāju, mēs to ļoti labi ikdienā esam sajutuši un piedzīvojuši. Jo tad, kad ienāk kaut kādi svešie no malas un grib tās mūsu kūciņu sapēst svētdienā, mums paliek to kūciņu žēli, jo mums to kūciņu nav tik daudz. Ja? Vai tur kaut kādi cilvēki sāk tagad nākt tur visādās smirdīgās drēbēs piedošana vai kaut kādos stāvokļos pie vakarēdiena. Mums tā kā paliek nērti, tas kļūst traucējoši. Respektīvi, praktizēt reālajā dzīvē to brīžiem ir ārkārtīgi sarežģīti. Un šeit ir vēl viena nianse, tas, ka tu redzi, ka tas cilvēks nāk, un tu tā domā, nu, jāiztur. Tu tā sakoncentrējies. Saņemies. Un iztur. Nenozīmē to, ka tu esi realizējis to uzdevumu, tāpēc, ka principā tev nevajadzētu būt vienalga ar to, kāpēc viņš tur nāk, bet tu nemaz nezini, ka viņš smird. Līdz tam brīdim, kamēr tu to savodi. Viņam ir jāpienāk pietiekami tūlu klāt. Un tad bet bāc, ir kaut kāda problēma. Vai mums jārīko ne tikai zupas virtuves, varbūt mums jāļauj tiem cilvēkiem nomazgāties. Es tagad fantazēju. Bet ar to es gribu sacīt, ka tieši tajā ciešajā saskarē, par ko ir visu laiku tā runa, tur arī vispār sāk kaut kādas lietas kustēties un notikt. Un es domāju, ka tas, par ko mums ir mūsdienās jādomā, ir, ka mēs esam uztaisījuši šo visu tik ļoti tā, nu, teiksim, kā lai pasaka, tik ritualizēti, ne ar reālo dzīvi saistītu, ja, ka tas vairs nav tas.
Un līdz ar to tas to funkciju īstenībā pilda tikai ļoti nosacīti un ļoti daļēji. Nu jā, tāpēc es saku, jo kur nu palika man tās... Jo vairāk mēs atkāpjamies no tiem konceptiem, tiem tām filozofiskām atziņām un kāpjam stāvus entos zemāk un nonākam pie reālās dzīves, pie reālas darbības, pie reālas rīcības, jo grūtāk tas ir, nav jau sarežģīti spēlēties ar konceptiem. Nav jau sarežģīti sēdēt šajā brīdī šeit, klausīties un... Kāties tur ir un argumentēt un visādi žonglēt ar visām tām lietām un ir ārkārtīgi grūti to kūciņu tur dalīt kādam vai tur būt kopā ar tiem cilvēkiem, kas nav simpātiski tādu vai citādu iemeslu dēļ. Un vēl viena maza piebilde. Kas, kā arī Luters to rakstīja savā laikā, kas ir tas, kas tevi tā pa īstam dara, nu nezinu, spējīgu vai cienīgu, viņš lietoja tādu impotentu vārdu, piedalīties tajā mīlestā. Un tā galvenā atziņa viņam ir, ka tā ir tava grēcīguma apziņa. Respektīvi, ja tu jūties, ka tu pats neesi pieņemts, ka tu pats esi nabaks ar tukšām rokām, tad tu nāc pie šī vakarēdina, tev nav jautājumu. Tu piedalies, tu esi laimīgs, ka tu vari piedalīties. Paiet kāds laiciņš, tu jau uzaudzē tauciņš. Tu jau sāc justies kā pāds, vai ne? Es te nāku jau daudzus gadus, es te kaut kas jau esmu. Un tanī brīdī tu sāc skatīties, bet paga, kas ir ar tiem, kas tur plakus nāk. Tāpēc vienmēr atcerēsimies, ka tanī brīdī, kad mums sākās vēlēšanās tur kādus atstumt un tiesāt, visticamāk tas ir tāpēc, ka mēs esam... privileģēti. Jā, un mēs jūtamies privileģēti. Mēs jau esam kļuvuši un jūtamies privileģēti. Jūtamies, jo Jēzus, atcerēsimies šo stāstu, visi reāli Jēzu nodod. Un arī mēs attiecīgās dzīves situācijās visi kā vien šeit viņu nododam. Un kamēr tu runāji, piedodiet man par šādu salīdzinājumu, jo es kā privileģēts. Man nevajadzētu šādu salīdzinājumu varbūt lietot, bet es tā kaut kā ļoti spilgti to iztēlojos tajā brīdī. Uz Barona ielas, tur, kur ir klosters, tur ir zupas virtu. Tur ļoti bieži cilvēki stāv garā rindā un gaida savu dienišķo zupu. Un var, protams, braukt garām un rauta degunu un teikt no ārprāts, nu kādi tur visādi tie cilvēki tur stāv. Un kas tad viņiem, un taču lai tie galā ar savu dzīvi, un tad galā bezdarbs ir tik niecīgs, un vispār, lai viņi iet un atrod darbu. Bet es iedomājos, ja notiktu kaut kas tāds, ka vienu dienu man pašam tur vajadzētu nostāties tajā rindā, man visticamāk, un nebūtu ko ēst, man visticamāk būtu vienalga, kādi ir tie pārējie cilvēki, jo man vienkārši vajadzētu ēst. Man vienkārši vajadzētu to bļodiņu zupas dabūt. Un man neinteresētu, vai tur stāv tāds, vai šāds, vai šitāds, vai šitāds. Kamēr es esmu privileģēts, es varu savu attieksmi izrādīt. Bet tad, kad es kļūstu viens no viņiem ar tādu pašu vajadzību, tur vairs šī deguna raukšana vienkārši nenotiek. Un tur tevi taisnība, ka tajā brīdī, kad mēs sākam šķirot kaut kādus cilvēkus, visticamāk, tas ir tāpēc, ka mēs atrodamies privileģētākā stāvoklī, iedomājamies sev esam garīgā nozīmē privileģētākā stāvoklī, nekā tie cilvēki. Ja? Un tieši tas pats arī šeit, pie šī galda, pie svētā vakarēdiena galda. Ja? Un tas ir vēl viens moments, lai mēs visā šajā sarunā diskusijā nepazaudējam vēl vienu ļoti svarīgu lietu, proti svētais vakarēdienas un vispār sakraments arī kristība tai skaitā. Tas nav kaut kāds, tā nav kaut kāda mana darbība. Viņas centrā nav tas, ka es te tagad sevi uzlaboju vai vēl kaut kas. Tā ir primāra lieta, kas ir vajadzīga man. Lūdzu, to atcerēsimies, tātad tas visu noliek pareizā līmenī. Ja tu apzinies savu izsalkumu, ja tu apzinies to, ka tu nevari bez Dieva žēlastības ne mirkli pastāvēt, tad tu saproti, ka tev tas ir vajadzīgs. Un tas vispirms paēdina tevi. Lūdzu, neskatīsimies uz svēto vakarēdienu kā uz smagu uzdevumu. Tas uzdevums ir nākamais solis. Es to parasti ilustrēju ar līdzību par pazudušo dēlu.
Jūs zināt, līdzība tēvam divi dēli, jaunākais papras pusi mantas, aiziet izšķēdē un tā tālāk. Tad viņš nāk atpakaļ, domā, nu kā lai tagad pielūdzās tēvu, bet tēvs priecīgs skrien pretī un pieņem viņu. Tad, kad mēs šo līdzību lasam, kā likums pirmajā brīdī mēs to uzturam, vā, tā ir līdzība par to, cik milzīgi ir Dieva žēlstība pret mums visiem. Lai kā mēs tur būtu nokrituši pie cūkām, lai cik mēs būtu tālu no viņa, tēvs mūs gaida. Un tā ir ļoti patiesa lieta. Un ir jāpaiet kādreiz ilgiem gadiem. Es to pie studentiem Luter akadēmijā esmu ļoti spilgti pārliecinājies, ik pa brīdim viņiem pajautāju šo jautājumu. Ir jāpaiet ilgiem gadiem, kamēr cilvēki nonāk pie atziņas, ka varbūt šī līdzība ir ne tikai par to, cik ļoti žēlsirdīgs Dievs ir pret mani, un ka man vienmēr ir ceļš pie viņa. Bet ka varbūt tā ir līdzība, kura grib sacīt, ka arī man vajadzētu būt ne tikai līdzīgam tam pazudušajam dēlam, kas atkal un atkal nāk un saņem žēlastību, bet varbūt man būtu jāapzinās, ka es esmu savu tēvu bērns, ka man jākļūst līdzīgam viņam, ka arī man pienāktos pieņemt un piedot. Nu, un to nespēju savukārt tajā līdzībā iemieso vecākais dēls. Precīzi. Kurš būdams sava tēva dēls, nespēja pieņemt savu brāli un nespēja viņam sniegt tādu pašu žēlistību un labvēlību, kādu spēj sniegt tēvs. Bet ar to es gribēju atgriezties pie tā garā ekskursa, ko es sākumā sacīju. Ka tikai tad, kad tu pats esi to mīlestību piedzīvojis, tikai tad jau tu vari viņu līdzdalīt. Tad, kad tu esi sapratis, ka ir viens punkts, kurā tā Dieva žēlistība ir tev pieeja. Caur pasludināto vārdu, bet tad, kad tu vairs nevari saprast, tu nevari, mēs te sēžam, mēģinam kaut ko formulēt, tas viss ir bērnu šļupsti, iepratī realitātē. Tu saproti, es varu vienkārši atnākt pie šī galda, un šeit Jēzus man ļauj vienkārši apsēsties stūrītī. Es esmu grēcīgs cilvēks, es neko nesaprotu no daudzām lietām, man ir pilna galva ar visādiem formulējumiem, es nezinu, kuram ir taisnība, bet Jēzus man ļauj apsēsties šajā stūrītī pie viena galda. Un es saprotu, man neko nevajag citu. Ja? Ja manī ir šī sajūta, šis izsalkums dzīves, tad es saprotu, ka svētais vakarēdienas ir milzīga dāvana. Atkal un atkal es tieku pieņemts, atkal un atkal es tieku akceptēts. Bet tikai lūdzu atcerēsimies, ka, protams, tam ir šis izstarojums. Un tas, ko mēs šeit stāstam, tas vairāk būtu stāstāms nevis draudzes locekļiem, bet mācītājiem. Tādā nozīmē mīlestības organizatori. Tāpēc, ka tie, kas nāk mīlestībā, tie bieži vien nāk pasaules un dzīves nastu nomākti, vai ne viņi ir laimīgi, ka viņi var atrast vienu drošu veidu, kā viņi var saskarties ar Dievu klātbūtni. Vienkārši atnāc, tev mutē tiek ielikt. Tāpēc, teiksim, senajās baznīcās nevis cilvēki paši tur pat ņēma, bet beigās viņiem deva, lai tas simbols būtu, ka es tā kā mazs bērns. Es atveru vienkārši mutu, man ielē mutē burtiski visu, kas man ir vajadzīgs, lai es varētu izdzīvot. Bet šitas būtu jāzina tieši mīlestības organizatori. Un organizatoriem būtu visu laiku jābūt nomodā par to, ka mīlestība, kuru mēs šeit svinam, ir tas mīlestība, kurā Jēzus pulcināja tos cilvēkus, par kuriem viņš atdeva savu dzīvību. Un ja mēs jautājam, kas ir tie cilvēki, par kuriem Jēzus atdeva savu dzīvību? Mēs zinām, tie ir tie grēcinieki. Tad tie ir visi cilvēki, kolēģi. Viņš atdeva savu dzīvību par mums visiem. Un tieši tāpēc, ka viņš atdeva savu dzīvību arī par to smirdošo bezpajumtnieku, kas man ir ļoti nepatīkams, jo man liekas, viņam vajadzētu pārstāt dzert, un tad viņš būtu normāls cilvēks. Un tikai tad es gribētu ar viņu vispār runāt. Ja es apzinos, ka Jēzus atdeva savu dzīvību par viņu, kā kristīgā teoloģija to formulē, nu tad ko? Tad es viņam nedošu maizi. Jēzus atdeva savu dzīvību, bet es maizi nē, nu, lai nomazgājās. Tur ir tā problēma, ko Pāvils saka. Tu, mīļais draugs, sāc te mazliet zaimot kaut kādas lietas. Nu, tu nesaproti. Jā, tu nesaproti, kas vispār notiek. Un visbeidzot, tas, kā tu ieskicēji šo eksistenciālo izjūtu, ka ja manī ir šī izpratne par manis paša,
patiesajām vajadzībām, par manis pašu stāvokli Dievu priekšā. Un ja manī ir šī pieredze par Dieva labvēlību un žēlastību, ka ja es saprotu, man gribās ēst un man vajag to zupas bļodiņu un es esmu gatavs, tad tur kopā ar visiem, lai kas tur būtu stāvēt tajā rindā un to ēdienu, to šajā gadījumā garīgo ēdienu un dzērienu dabūt, tad visticamāk es arī īpaši neiedziļināšos un nemēģināšu varbūt tur tā smalki izfilozofēties, nes kā tur tas viss ir gatavots un kā tas tur darbojās un no kurienes tur šitie te sastādājas nāk un no kurienes tas tur tā un kā tas tur pārtop un tā. Es par to, es vedinu šajā brīdī uz to, ka kristīgā vidē vēstures gaitā ir bijušas ļoti spraigas diskusijas līdz pat savstarpējai nogalināšanai par to, kādā tad veidā Kristus ir klātesošs vakarēdienā. Kādā tad veidā tajā maizē un vīnā viņš tur ir. Nu, izstāstiet man precīzi. Un ja atšķirās šis stāstījums, nu, tad reāli tad mums ir Bērtuļa nakts saucamā, ja, kur hugenoti tika nogalināti, tur reāli tur tūkstošiem cilvēku vienā naktī tika nogalināti, lūk šo formulējumu dēļ. Lai gan pati Bībele, pati jaunā derība lieto vārdu mistērija, ja, attiecībā uz sakramentu. Protams, divas lietas, protams, tie hugenoti un daudz citi, un arī kristieši savā starpā karoja arī bieži vien piesadzot visādas savas intereses zem reliģiskiem terminiem, un tādā ziņā reliģiskā valoda, sevišķi tā konceptuālā valoda, ir vienkārši brīnišķīga, tāpēc, ka tur var staipīt viņu pa labi, pa kreisi, un vienmēr pierādīt, ka tie ir nepareizi, un mēs esam pareizie. Tas ir skaidrs, bet tas, ko es vēl gribētu ļoti akcentēt, ne tikai to, ka tur ir šie te papildus kaut kādi motīvi, kāpēc mēs kaut ko tādu daram. Bet es gribētu ļoti, ļoti akcentēt, ka svētais vakarēdiens ir, nu kā lai to pasaka, tas ir tāds, tā ir tāda veida, es tagad bišķi nositos, kā lai to labāk noformulē. Tā ir, es gribu sacīt tā, miņa draugi, ka ir protams, mielasts, kurš ir tādā nozīmē, ka mēs kā kristieši lūk dalam zupu. Mēs vienkārši mīlestis kā tāds, kur mēs praktiski apliecinam savu mīlestību. Bet, protams, mums ir svarīgi pateikt, ka svētais vakarēdiens, kā es sākumā arī teicu, bija ļoti īpašs mirklis. Kā pasludinājumu. Jā, kā mīlestis. Pasludinājumu mīlestis. Un tas tur vairs nav vienalga, kā mēs to daram, Un tur mums ir jātur tā latiņa pietiekam augstu. Bet redz, tas ir tas sarežģītais. Kā mums turēt augstu latiņu, ka šis mielasts ir tas, kurā mēs apzīmējam un vienlaikus realizējam to, ka Kristus ir mūsu vidū, no tā, ka mēs vienkārši padzīvojam kopā un apēdam kūciņas. Tur ir tas īpašais akcents. Tur ir tas īpašais svētā vakarēdiena uzdevums, kāpēc viņš ir svēts, kāpēc viņš ir īpašs. Bet tas īpašais ir tajā, ka mums ir jāskaidro, ko tas nozīmē, mums ir jārunā par to, ko tas nozīmē, mums ir jāizceļ viņš, bet ne tāpēc, lai norobežotu kādu, bet lai paturētu ļoti skaidru to sākotnējo kodolu, kāpēc vispār Kristus to dara. Bet tā tad ir tāda, nu, zināma, nu, ja tu tā apzinies, cik tas ir centrāli, cik tas ir būtībā visu pārējo mainoši, nu, tad tā ir nevis tāda nošķiršanās, bet rīzāk tā ir tāda godbijība, tāds, nu, tāda izjūta, ka es šeit sastopos ar kaut ko, ko es līdz galam nevaru noformulēt, tā ir viena mistērija, un tas ir apmēram tāpat kā varbūt, es nezinu, attiecos pret kaut kādiem saviem tādiem dzīves ļoti nozīmīgiem eksistenciāliem brīžiem, kur es saprotu, tur kaut kas tāds notika, ko es tagad nevaru tā vienkārši biogrāfijā uzrakstīt. Un lūk tā, nu, šī te godbijība arī izraist nevis tādu, varbūt tādu stīvumu vai tādu formālismu, bet rīzāk, nu, ka es tur neiešu tur kirs zābakiem pāri visai tajā lietai pat taisno, bet es būšu kaut kā tādu zinām stiegrumu ar tādu zinām iztaisnot muguru piepratīšu šim te lielajam noslēpumam.
Un interesanti, ka apustulis Pāvils, tad, kad viņš runā par visām šīm lietām, viņš saka, lai katrs izvērtē sevi. Tas, ko mums patīk darīt, ir izvērtēt citus lūk, vai tas ir cienīgs, vai tas ir cienīgs. Bet viņš saka, izvērtējiet katrs sevi. Tas ir tas jautājums, vai ne? Kā, ar kādu attieksmi es to lietu jo tā, daru? Jo to, ko tu arī diezgan bieži esi teicis, ka tieši kaut ko par svētu padara nevis tā pati lieta tik daudz kā mūsu attieksmi par to. Mēs ar savu attieksmi veidojam šo telpu par svētu vai par nesvētu. Šajā brīdī mums būtu jāliek tāds komats, vismaz liels komats, un pienācis laiks jūsu jautājumiem, kuri, protams, laika trūkuma dēļ var būt tikai pāris. Gribētos jau bieži šeit runāties un ilgi. Es varbūt gribētu pateikt, ka tas, ko jūs sakat inkluzivitāte, tas ir saprotams, bet vai nav tā tomēr, kad jābūt, lai būtu inkluzivitāte, jānotiek kaut kādai ekoloģiskai katastrofai, lai visi, jebkurš cilvēks, varētu tajā vienoties, jo problēma ir tajā, ka mēs esam, kā jūs pašas teicāt, katrs pilnīgi savādāks. Mēs ejam katrs savā konfesijā kopā un tā tālāk, bet sakraments tas ir arī šis te, kur apvienojās dažādas, ja, nu, dažādas stuvas, ja, kopienas pārstāvi. Un, kā jūs teicāt, sakraments, tas ir tas, kur ir šis te noslēpums. Jūs esat ordinēti, ja? Jūs piedodat šim sakramentam šo mistēriju. Nu, nevar būt tāda notikuma, kā mums bija Jelgavā, ja? Kur kāds sev pasludina par kaut kādu, ja? Nu, es nezinu kādu, vai priesteri, vai kādu. Un otra lieta ir šis te dialogs. Dialogu jautāju, nu, kamēr mēs nesapratīsim, kā atrisināt šo problēmu, šo citādību, mums ir jāpieņem, ka inkluzivitāte tas ir vienkārši, tas ir tas nogriezums, kas iet savu realitātei, uz ko mums jātiecās kā jābūtība. Nu, es tā to saprotu. Es no savas puses varu tikai komentēt, ka jūs minējāt, ka jānotiek kaut kādai katastrofai, tur es piekrītu, ka tad, kad mēs piepeši piedzīvojam kādu dramatisku krīzi, kā cilvēku kopums, tad tieši tādos brīžos mēs to vienotību piepeši arī sajūtam. Un es domāju, mēs esam to piedzīvojuši. Gan kā tauta, gan kā draudze, gan kā varbūt ģimenes locekļi, tieši tajos krīzes brīžos tur nereti, tās sākotnējās atšķirības atkāpjas kaut kur pilnīgi otrā plānā. Un tas ir ļoti dabiski un tas ir saprotami. Bet es gribētu cerēt, ka mēs kā cilvēki esam spējīgi uz lielāku vienotību ne tikai ārkārtas situācijās un kaut kādās krīzēs, bet ka mēs varam par to domāt, ka mēs varam to pussolīti arī no tās savas privileģētās, no tās savas, varbūt, ļoti foršās ikdienas mazliet izkāpt ārā no tās komforta zonas un to pussolīt paiet pretī. Viens, otrs, trešais, ceturtais, un ka mēs kopīgi tomēr spējam arī to vienotību atrast ne tikai uz tādas katastrofas pamatu un bāzes. Es nezinu, vai ir kādi komentāri. Tad vēl kāds jautājums? Viss ir izstāstīts, kā reizi īstais brīdis meditācijai. Labi.